Draugi, nekad nav par vēlu, lai sāktu kaut ko jaunu vēl vecajā gadā. Ir 30. decembris, maģiskais 2020. gads aiz loga, saulaina ziemas diena, gan bez sniega šeit Meža parka rajonā. Man sauc Vainots Vecvangars, pēdējos pāris desmit gadus esmu aizrāvies ar restorānu biznesu. Tāpat manā pārziņā un dažreiz arī pilnīgā neziņā ir dažādu pasaules līmeņu skaistumu konkursu organizēšanu, tāpēc es vadu un pārvaldu biedrību Elite Beauty Queens, un šajā biedrībā ir nu jau iesaistījušās 35 pasaules valstis, un kā šis projekts top, kas tajā notiek, to mēs uzzināsim arī no šiem maniem blogiem. Nu ko, kā jau minēju, ir 30. decembris, pirmspēdējā gada diena, kurā vēl ir iespēja pasportot. Aiz muguru Ziemassvētki, dažādi našķi, liekas kalorijas, tāpēc šodien un iespējams arī rīt būtu tā kā jādodas ārā, svaigā gaisā, pie dabas, pēc enerģijas, pēc laba noskaņojuma, lai norikšotu, noskrietu pāris kilometrus. Nu ko, sākam! Braucam lejā! Braucam lejā! Ok, pirmie 5 kilometri ir aiz muguras. Jūs redzat, kas notiek apkārt, kāds ir ceļš skriešanai. Ziniet, visapkārt ir slidotava. Es slīdēju. Galvenais ir nenokrist. Šajā slidotavā jābūt ļoti uzmanīgiem. Tāpēc kā, tā slidojam, tāpēc kā, apavi, it kā ir skriešanas, taču viņi nav domāti skriešanai pa ledu. Īstenībā es jūtos kā tāds riktīgs latviešu lācis uz slidām. Kāja pa labi, kāja pa kreisi. Un opā! Laiks ir vienkārši fantastisks. Es esmu Meža parkā, kā vienmēr. Cilvēki ir diezgan daudz. Īpaši jaunās māmiņas un jaunie tēti. Un ārā nav mums tik augsts, ideāls laiks, lai noskrietu savus 10 kilometrus. Visgrūtākais ir runāt uz kameru, jo tāds jau, kad apkārtējie cilvēki domā, tā kaut kas nav kārtībā, priekšā bagais šķērslis, tīrs ledus. Nu, tādā normālā tempā, baigāti, es šodien neskrienu, skriešana ir mans, skriešanā ir man mīļākā nodarbe, kas attiecās tīru sportu. Lūk vēl viens skrējies, skrējēja, parasti skrējēja, viens ar otru sveicinās, vai ne? Uj, tie, kas skrien naktī un novarbojas ar sportu, tie ir lietas kursā. Es ar dažādu veidu sportu jau ar aktīvu dzīves veidu nodarbojos jau. Pēdējos 15 gadus, šogad
pateicoties īstenībā Covidam un visam, kas ir, to, kas ir ar to un kas ap to, man izdevās atbrīvoties no liekiem 18 kg. Tas nav maz. Perspektīvi, vasarā bija ļoti daudz ārā treniņi. Bija iespēja skriet katru dienu pa 10, pa 20 un dažkārt pa 30 km. Jo sporta zāles bija cita. Tad nācās pavadīt laiku ārā. Un, protams, pareizēšana, pilnīga atteikšanās no gaļas. Kādam tas palīdz, kādam nē. Manā gadījumā tas palīdzēja. Es arī iepriekš esmu periodiski atteicies no gaļas ēdieniem. Roku tirpst. Un šoreiz bija tieši tās pats lēmums. Jo daudz dārzeņa, augi, saļas gaisa, elpošana, pozitīvas domas, neskatoties uz apkārt notiekošo, mazāk sēdēšana un lūrēšana telefonā, nerunājot par sociālajiem tīkliem vai dažādiem ziņu portāliem, kurus es personīgi nelasu jau kādu gadu vairāk, vispār nemaz, tik cik parādās ziņu lentē Facebookā vai kurš tik ir. Taču man vienmēr izvēle lasīt vai nelasīt. Es biežāk es visu šīs ziņas cenšos ignorēt. Neļauj sevi zombēt, nozombēt. Respektīvi cenšos domāt tikai pozitīvi. Iet pozitīvā virzienā, tāda kā šķērtis, iela. Un roka no otru pusi, kā apaturās. Bet mēs, protams, turpinām skrīt. Ļoti, ļoti aktīvi. Nu, lūk, kas attiecās, cik viegli ir nomest vienkārši svāru. Patiesībā to izdarīt nemaz nav tik viegli. Pats nesaprotas uz to, jo to ir sporta zāle, kāds ir sporta, nevienmēr svārts iet prom, tātad ir mani. Ļoti, ļoti jānoskļojas. Nevar tā vienā dienā pateikties un darīšu to un mainīšu sev tīvi no 200%. Un visam ir savs laiks un viss ar tevi notiek kā vienmēr īstajā laikā, īstajā vietā. Diemžēl tas attiecas arī uz slikto, bet tāda ir dzīve. Taču jo ilgāk tu dzīvo, jo dzīvāk tev ir pieņemt dažādas situācijas, vairāk arī samierināties. Un ja tev patiks šis video, tad es tik mīļš, mīļa, tik labs vai laba. Nosiet pirkstu uz augstu. Varu priekš man sekot. Parunāsim tā, skrienot. Sarunas, pārunu ap dzīvi, skrienot, sportējot, baudot fantastisku laiku.